Politikā sākusies it kā jaunu, bet patiesībā veco spēku atgriešanās. Un vēl nesen par atgriešanos un vēlmi atkal spēlēt pirmo vijolu uz aktīvās politikas skatuves paziņoja bijušais jaunā laika līderis Einars Repše. Šonedēļ dibināšanas kongresā pulcējās arī ilgus gadus Šlaiserēnā dzīvojušā pašreizējā Rīgas domas vicemēra Andra Amerika, domu biedri, un par atsevišķu partiju dibināšanu pamazām izšķiras arī citi līdz šim tā dēvēto lielo spēku pārstāvji. Līdz pašvaldību vēlēšanām vēl kāds laiks gaidāms, bet vai pēdējā laikā vērojamais partiju konsolidācijas process beidzies un atkal notiek politisko spēku pārgrupēšanās? To skaidroja Lauma Spridzāne. Pēdējais gads Latvijas politikā bijis iezīmīgs nevien ar vairākiem referendumiem un ārkārtas saimes vēlēšanām, bet arī divu spēcīgu spēlētāju izstāšanos no politiskās cīņas. Par partijas likvidēšanu izšķīrās gan Tautas partijas, gan LPPLC biedri. Tomēr vēl pēdējās pašvaldību vēlēšanās šo partiju pārstāvji guva nesliktus rezultātus. Vairākās pašvaldībās arī gūstot uzvaru. Lai gan vietas zaudēšana koalīcijā tradicionāli novados mīlētās oranžās partijas pārstāvjiem atsevišķās pašvaldībās neļāva saglabāt līdzšinējo ietekmi, citviet gan Tautas partijas, gan LPPLC mērs saglabāja krēslus un joprojām turpina valdīt arī bez tiešas politiskās aizmugures saimā. Tas iezīmējas jaunu lokālo partiju dibināšanas vilni. Bez galvaspilsētā nodibinātās Rīgas vicemēra Andra Amerika partijas nesen atsevišķu politisko spēku izveidoja vēl viena līdzšinējā LPPLC biedra – Daugavpils pašreizējā vadītāja Žanna Kulakova. Pērnu vasarā Vidzemes partijai pamats lika vairāk bijušie Tautas partijas pašvaldību cilvēki, un lokālo partiju veidošana apsver vēl vairāk pašvaldību vadītāju, piemēram, Kuldīgā, Valmierā un citviet. Man tādas lielas pārliecības nav, ka visiem šiem spēkiem jaunajiem ir ilgāka politiska perspektīva, bet tas vien, ka šie cilvēki to dara, ir pozitīvi. Otra lieta, protams, un tas ir simptomātiski, ka šie cilvēki neiet klāt pie kāda no esošajām lielajām partijām, tieši tā iemesla dēļ, ka to ekonomiskā politika ir nekāda, un arī ideoloģija faktiski ir nekāda. Paši politiķi atzīst, šādai neatkarībai ir gan plusi, gan mīnusi. Un lai gan politiskās medības no lielo partiju puses par iekārotāko pašvaldību līderiem jau sākušās un izskanējuši dažādi piedāvājumi, novadu un pilsētu saimnieki nesteidz tiem pievienoties. Atrasties lielā partijā, tas no daudziem viedokļiem, īpaši runājot pa vēlēšanām, ir ļoti labi. Jo ir organizācija, ir atbalsts, ir šis ten PR un viss pārējais. Un ja mēs kaut ko atceramies un lepojamies, tad tas tiešām bija teātris, ko 10 gadu nevarēja nobeigt Valmieras drāmas teātris. Nu, un tad uz vienām no vēlēšanām jau sen atpakaļ tiešām arī partija pielika savu roku, lai beidzot to naudu atrast valsts budžetā un viņu pabeigt. Tāpat lēmumam par pievienošanos kādam no konkurentiem traucē līdzinējā politiskā cīņa. Vienlaikus gan pašvaldību pārstāvi nenoliedz, ka pirms saimes vēlēšanām lokālās partijas varētu veidot blokus ar lielajiem spēkiem. To, ka šāds modelis strādā veiksmīgi, pierāda kaut vai Liepājas partijas pieredze, kura pie varas vēju pilsētā ir jau kopš 90. Gadiem, un šajā laikā paguvusi jau vairākkārt nomainīt savus partnerus saimā. Skaidrs, ka visvieglāk, īpaši tiem, kas ir pie varas, būtu pieslēties kādai varas partijai, un mēs zinām Latvijā piemērus, kur mērs maina savu politisko piedarību 5-6 reizes, jo tā, protams, ir vienkāršāk. Savukārt, un otrs vienkāršākais ceļš ir tad izveidot savu partiju, tikai lokālo, kas strādā vienas pašvaldības teritorijā, un tādi stāsti Latvijā ir, un atcīmredzot būs vēl vairāk. Vienlaikus par lielo partiju un jauno spēku piedāvājumu reģionu pārstāvi runā piesardzīgi. Īpaši ministrs un partijas nekritizē, bet nesteidz nosaukt arī simpātiskāko no tiem. Neformāli politiķi reģionos atzīst, tas vēl pāragri, jo to, uz kuru zirgu likt un kur šīs pirms finiša taisnes izrādīsies klips, vēl grūti novērtēt. Jaunas partijas vēl īsti kā nodibinātas, ir vēl gads līdz pašvaldību vēlēšanām, un dažādi politiķi no kādreiz varbūt spēcīgām partijām, kuras šobrīd vairs nepastāv, vienkārši meklē jaunus atspērienu dēlīšus savai turpmākajai karjerai, mēģina droši vien atrast kaut kādus kopsaucējus ar varbūt
vienu otru savu kādreizējo sāncēnes. Tikmēr lielo partiju pārstāvi, lai gan neskopojas ar prognozēm, ka viņu reitinga augs un pašvaldību vēlēšanās veiksies, pagaidām piesardzīgi sauc iespējamos sadarbības partnerus. Tukuma partija ir tie, kas ar mums ir aktīvi sadarbojušies. Ir vesela virkne vēl ar idejām par to, kur kādas partijas varētu tapt. Mēs esam tendēti sadarboties ar līdzīgi domājušām partijām. Ne par velti mēs apvienību vienotību esam atstājuši kā juridisku apvienību joprojām, jo esmu pārliecināts, pienāks brīdis, kad taps jaunas reģionālās partijas un viņiem kādu no platformām arī dzen būs jāizvēlās. Tikmēr Saskaņas centrs atzins, ka sadarbība ar Ameriku jaunveidoto spēku veidos, taču radikāļi Lindermana apgalvojums par savstarpēju vienošanos vienam otru neapkarot noraida. Mēs ar ko mēs neesam vienojušies? Viņš lūdza tikšanos, stāstīja par saviem plāniem. Es vēlēju viņam veiksmi. Tas arī viss pārējais. Tie ir kaut kādi interpretējumi, sacerējumi, pieļāvumi un prognozes. Nav liela starpība vai tās pašvaldība vai Saeimas vēlēšanas dabīja, ka politiskiem spēkiem ir interese savus mērķus realizēt. Un vienlīdz kā Rīgā, tā arī daudzās citās pilsētās tā konkurence būs. Un es domāju, ka jāgatavojas jau ir, kā saka, iespējams, ka jau pat ir pa vēlu sākt, jau bija vakar jāsāk, lai labus rezultātus sasniegtu. Politologi arī norāda, ka nošķīrums starp vietējām un nacionālā līmeņa partijām turpinās pastāvēt vēl tik ilgi, kamēr lielo partiju politiķi būs noteicošie dažādu finanšu resursu pārdalē un pašvaldības pašas būs ļoti vājas. Arī pašvaldības atzīst sarunās ar lielajiem politiķiem svarīgākie esot ekonomiskie jautājumi. Tieši ekonomikas un naudas plūsmas dēļ lielāka interese no politiķu puses vienmēr bijusi par lielajām pilsētām un bagātākajām pašvaldībām. Tur arī šoreiz paši politiķi saredz sīvākās cīņas.